gaisi alupiņi. Tāds, nu tā mīziņa, nu kas šo jāatdūs? Grauz, nu tu saikam kaut kādus. Pa ko es neesmu balēju kaut kādus, tad ir asiņi. Bet tas, kas ir tās mīziņas, viss tas bieziņi, to apučā izņemam ārā un to sauc par grabiņā. Varam 10 minūtes mums beigām, kad jau 60 tonu cels mēs. Viss tanku, viss jūks, viss ir pilni. Un tā mūsu tirgu daļa ir kāds 0,5% un vienu varētu rasties. Apiņiem arī, varbūt viņi uzgritāt, domāt, kritkumi visādi tās cietās darījums. Un šeit ir tāds lielāks teiks, kur mūsu princips, nu, jūs mājās ieradu vairāk dēļu ar piezinu, savus grāčus. Pamanīju šādu pie 5,5 grādu. Cits atrads ir daudz, cits ar maz. Tikko, kur lasīju pirmais aldus. Mums stiprākais daudz ir 32 alkoholus. Ir jā, vienu džeks atradu no ceļu malā ar mūtu visu, kuras krāt var tur pilnu raudu. Un ņemam vienai ķēlēt vēdēt skudeles un sāku izkulējumu. Tajā kā kapsa, tur notiek pats kā iespēdēt šo skudelē. Tēc šī mašīna uzņēmē etiķetes, kas ir tēc. Ir ļoti jaudīgi mašīna, kas ir pilnu klasu, kad vienā stundā atradu divas skudeļi un viņas kā strādā apmēram vienu dienu nedēļā vai atkā. Viņas ir apmēram jāda. Ir mazāk, ka tu papildināji tās citās iekārtas, un tā nekur tie brāķi, to daudzīgā brāķi ir ekipa kājās, un daudzīgā brāķi ir šajā mīnās, bet kurtās, kas ir kārtas, ekipa, un tā mīnās, un ļoti nedaudz atpilās pie aiziet reiz, un tā līgumā vēl plēsīt izstiepies, es turēšu atspēries, vēl plēsīt izstiepies, es turēšu atspēries. Tajā pašā lielākajā, kāds ir citi mazīgājis no iekšpuses, tajā pašā lielākajā 4 tonnas, un tur ir 12 tādas. Jo mēs, kad vārām, mēs savājam 2 tonnas, un vienā vienā mēs vārām divreiz, ir tā zābi vārījumi, sajiet šajā 4 tonnas.